Sināti. Šajā nodarbībā risināsim uzdevumu par Džola Lenca likumu. Un tātad vispirms iepazīsimies ar situāciju. Situācija mums ir šāda, ka mums ir trauks, kurā ir ūdens vai ledus, kura masa ir apzīmēta ar mazo burtu M, un temperatūra šai vielai ir, nu šai gadījumā, nulle leduma. Varbūt tādi gadījumi, kad temperatūras vietā stāv tātad nulle ūdenim, tātad viņš jau ir šis ledus pārvērties par ūdeni, un nebūs vajadzīgs aprēķināt siltuma daudzumu, kas jāpievada, lai ledu izkausētu, bet varbūt arī situācija, kad, piemēram, ir temperatūra mīnus kaut kāda grāda pēc Celsija, tas nozīmē, ka vēl ir jāsasilda, tad šī viela kūst un tikai tad uzsilst. Tā, nu, tad mums vēl ir izveidota šāda siltspirāle, kas ir ievietota šajā vielā ūdenī. Un šis spirāles garums ir apzīmēts ar burtiņu mazais L, un arī ir spirālei dots šķērsliesmu laukums, kas ir apzīmēts ar lielo burtu S. Tāpat siltspirālei ir materiāls, no kā viņa veidota, un šī materiāla īpatnējā pretestība ir apzīmēta ar grieķu burtu RO, un arī dota ir, šajā gadījumā nav zināma, bet vispār tātad ir pretestība, kaut kāda elektriskā pretestība. Tad arī jauda, lielais P, siltspirāle pieslēgas priegumam U, lielais, jā, kas mūsu gadījumā ir dots, 50 volti, un tajā plus strāva, lielais I, kas ir apzīmēts, strāvas stiprums. Tāpat ir tāds simbols Q1. Q1 ir siltuma daudzums, kas nepieciešams ūdens vai ledus sasildīšanai līdz 100 grādiem pēc Celsija. Tāpat ir šīs siltspirāles liederības koeficients, kas apzīmēts ar grieķu burtu eta. Tad ir 60% jeb 0,6 un ir dots. Tad var mazo T, jā, nejauksim, šis ir mazais T, kas apzīmē laiku, si vienībās, cik tad sekundes, notiek sildīšanas process. Un vēl arī tātad ir tāds lielums kā maksa. Maksa centos. Aprēķināsim, pieņemot, ka 1 kilovatstunda maksā 18 centus. Tad, piemēram, šo te trauka siltuma ietilpību, lai nebūtu vēl viens Q parametrs, mēs neņemsim vērā. Ja jums gadījumā šeit ir 0 U, tas nozīmē, ka dots ir ūdens, kura temperatūra ir 0 grādi pēc Celsija. Mūsu gadījumā ir dots 0 L, tas nozīmē, ka dota ir ledus temperatūra, kura temperatūra ir 0 grādi pēc Celsija. Nu, un attiecīgi šajā uzdevumā mums būs vajadzīgas ne tikai formulas no formulu lapas, kas tātad ir šīta formula lapa, tātad gan no termodinamikas lielumi, gan kā pārvērst temperatūru no grādiem pēc Celsija uz Kelviniem, gan arī formulas par sildīšanu. Tātad mūsu gadījumā mums ir ledus, tātad izmantosim šo formulu, ka tātad ledus kūst, kāds siltuma daudzums jāpievada, un izmantosim arī šo formulu, kur tātad notiek sasilšanas process, izkausētais ledus, kas jau ir ūdens, sasilst līdz 100 grādiem pēc Celsija. Bet, kā jau teicu, dažiem variantiem var būt tāda situācija, ka šeit ir mīnus, piemēram, 20 grādi pēc Celsija, tas nozīmē, ka šī viela vispirms tiek sildīta līdz sasniedz 0 grādus pēc Celsija, tad ledus īpatnējā siltumietilpība reiz masa, reiz šī temperatūra starpība 0 mīnus mīnus 20 ir 20 grādi pēc Celsija. Tad ledus kūst, īpatnējās ledus kušanas siltums reiz tā masa, un vēl viņš arī sasilst
līdz sasniedz 100 grādus pēc Celsija. Tad trīs formulas sanāks šī, šī un vēlreiz šī. Mūsu gadījumā mums jau ir ledus, tātad viņš kūst, būs nepieciešama šī formula, un viņš pēc tam sasilst. Nepieciešama būs šī formula. Tā, nu, no formula lapas vēl, tātad arī elektriskie procesi notiek šeit. Mums būs vajadzīgs tātad gan Ohma likums, lūk, šī formula, ja, man viņa ir pierakstīta izteikta caur spriegumu, tā ir tā pati formula, ja, ja mēs redzam, ka I ar R ir uz vienas diagonāles, tad U ir, sareizinam, tad ir vajadzīga formuliņa jaudai, piju, un arī siltuma daudzumam. Ja, siltuma daudzuma aprēķināšanas formula jauda reiz laika starpība. Nu, ja mums gadījumā laiks, nu, diemžēl, kas mums nav zināms. Nu, šīs, ja. Bet vēl, protams, ir arī loģiskās formulas, kuras tātad, kā mēs rēķināsim, lietderības koeficientu, attiecīgi izdomāsim, un izdomāsim arī, kā mēs varam aprēķināt maksu, cik tātad būs jāsamaksā, lai šo te ledu mūsu gadījumā sasildītu līdz vārīšanās temperatūrai 100 grādiem pēc Celsija. Cik tas mums izmaksās? To mēs izmantosim arī, izdomāsim šo formulu. Nu, lūk, nu tad šāda ir tā situācija. Ļoti daudz dažādi lielumi jāaprēķina, turklāt sarežģītā veidā. Turklāt arī konstantas būs nepieciešams. Nu, tātad mums ir materiāls zināms, tātad mēs varēsim noteikt pēc materiāla, no kā veidot šī stieple tās īpatnējo šo te pretestību. Tāpat arī mums ir viela, kur tātad mums ir ledus, ledus kušanas siltums un ūdens īpatnējā siltumietilpība arī ir konstanti. Nu, tās mēs nolasīsim no tabulām. Viena tabula ir lūk šī te vadītāja īpatnējā pretestība tabula. Un otra tabula, kur izmantosim, ir tabulas un formulas fizikā 8. 12. Klasē grāmatā atjūstoši par īpatnējām siltumietilpībām 39. Lapas pusē. Lūk šī tabula mums būs vajadzīga gan īpatnējā siltumietilpība ūdenim, gan arī īpatnējā siltumietilpība, precīzāk īpatnējais kušanas siltums ledum. Tas mums būs vajadzīgs. Un to laika gaitā arī atradīsim. Nu tad, kam, ko mēs darām vispirms? Tātad pirmā darbība, ko veicam, skatāmies pēc tā, kas mums ir dots, ko mēs varam šeit aprēķināt. Nu, vispirms, droši vien, tādi nepieciešamie parametri, kas mums vajadzīgi būs uzdevuma atrisināšanai. Nu, tad viens no šiem parametriem ir, tad mēs zinām, jau uzdevumā tā ir teikts, ka viena kilovat stunda, tad enerģijas mērvienība, kilovat ir aiz stundas, ir vienāda ar 18 centiem, eiro centiem. Tik maksā viena kilovat stunda. Tas ir mums zināms. Tad mums ir ledus. Jā, ledus. Un ledum nolasam 39. Lapas pusē īpatnējo kušanas siltumu. Ledum. Tas ir 3,34 reiz 10,5 džouli uz kilogramu. No tabulas un formulas fizikā grāmatas. Tad mums ir arī ledum. Nē, bet nu jau mums ledus ir izkausēts, mums ir ūdens. Ūdens, īpatnējā siltumietilpība. Tātad šķidram stāvoklim nolasam no tabuliņām. Ūdens. Ūdens mums ir šķidrams, atrodams ir 40. Lapas pusē. Ūdens īpatnējā siltumietilpība ir 4200 džouli uz kilograms reiz kelvins. Tā, un vēl mums ir vajadzīgs pāriet temperatūrai uz kelviniem. Tas nozīmē, ka izmantojam šo formulu, lai pārietu uz kelviniem. Tātad temperatūru es apzīmēšu ar lielo T. Tātad tādā veidā un
formula mums tātad ir temperatūra Celsija grādos. Pie tās ir jāpieskaita 273. Un uzreiz tātad to varam izdarīt 0 plus 273 ir 273 Kelvin. Tālūk. Nu, tas mums pagaidām izskatās šādi. Un vēl no šīm tabulām vadītāja ībinē pretstība mēs atrodam varš. Varš, lūk, varš un vara īpatnējā pretestība. Tātad vara īpatnējā pretestība, tas būs tas grieķu burts ro. Varam, tas ir kuprum. Nu, mums tāds simbols, mums ir vienkārši ro, tad arī apzīmēšu varam. Un varam ir 1,7 reiz 10 mīnus 8 ohmmetri. Ohmmetri, jā. Lūk. Tādas konstantes, tie pirmās darbības. Nu, pagaidām tas ir tikai konstantes, vēl mēs neko neesam aprēķinājuši, bet nu, laiks ķerties aprēķiniem klāt. Nu, vispirms tiksim galā ar siltuma daudzumu, jo mums ir, nu, principā viss nepieciešamies, ja konstantes mums ir. Nu, formulās tad masa arī zināma un temperatūra starpību mēs varam tad arī atrast. Nu, tātad otrā darbība, aprēķināsim atbilstoši siltuma daudzumus. Izmantosim arī šo te lietderības koeficientu. Tātad vispirms, lietderības koeficients ir vienāds ar tātad viss lietderīgais siltuma daudzums, es apzīmēšu ar Q lietderīgais. Jādala ar to, kas ir Q1. Un Q1 tekstā mums bija teikt siltuma daudzums, kas nepieciešams ūdens vai ledus sasildīšanai līdz 100 grādiem pēc Celsija. Tātad tas ir tas pilnais. Nu, labi, tātad. Nu, lai mēs vispār kaut ko varētu te aprēķināt, mums jādabona tātad lietderīgais. Un lietderīgais... Siltuma daudzums mums sastāv no diviem posmiem, kuriem būs mīnus 20 vai cik tur grādi pa Celsiju, tad pa trīs posmiem. Sasilšana, kušana, sasilšana. Mums ir divi posmi. Kušana un sasilšana. Un tātad kušana siltuma daudzums plus nu vēl sasilšanas siltuma daudzums. Apzīmēšu sasilšanas. Tā, nu, vispirms aprēķināsim kušanas siltuma daudzumu. Tātad tas būs īpatnējais kušanas siltums reiz masa. Tātad leduma īpatnējais kušanas siltums ir atbilstoši 3,34 reiz 10,5 džoli uz kilogramu reiz ledus masa. Masa arī mums nezūda, tātad 0,5 kilogramu. Tātad pareizinot skaitļus, mēs iegūstam tātad puse no 3,34 ir 1,67 var to galvā izreikināt arī, ja, bet var arī uz kalkulātora reiz 10,5 džouli. Tā, un vēl mums viņš sils, tad sasniedz 100 grādus pēc Celsija sasilšanas. Tātad mums ir formula pilnā C reiz M reiz delta T. Tad C reiz M reiz delta T. Šoreiz lielais, jo mums ir kelvinos. Un tātad ūdenim, mums jau ir ūdens pārvērties, tātad 4200 reiz masa. Masa nepazuda 0,5 kilogrami. Un reiz temperatūra starpība, tātad mēs, nu mums tātad temperatūra beigās ir 100 grādi pēc Celsija. Jeb 100 grādi pēc Celsija, tas ir tas pats, kas 373 Kelvini. 373 Kelvini mīnus 273 Kelvini ir 100 Kelvini. Nu, tas tur tā lielu lomu nespēlē. Nu, un tad mēs sareizinām šos skaitļus. Un iegūstam tātad puse no tātad 21
un vēl 4 nulles klāt, tad galvas rēķina džoule. Nu, kopā tātad tas viss mums dod, saskaitām šos skaitļus kopā, tātad 1,67 reiz 10,5 plus 21 un 4 nulles. Saskaitot kopā, varam to izdarīt uz kalkulātoru, lai nekļūdītos. Tātad 1,67 reiz 10,5 plus 21 un 4 nulles. Un tātad iegūstam 3,77 un 3 nulles džouli. Tātad tas mums sanāk 377 tūkstoši džoulu. Tas būs tas liederīgais siltuma daudzums. Liederīgais, šo mēs aprēķinājām. Nu, tagad mēs varam likt formulā iekšā un izrēķināt Q1. Jo liederības koeficients mums arī ir zināms. Tātad, turpinām rēķinus. Tātad mēs izsakām no formulas šīs formulas, tātad Q liederīgais pret Q1, izsakām laukā Q1, un tātad tas ir, apmainam vietām un iegūstam, tātad sakarību, ka mums ir Q liederīgais jādala ar liederības koeficientu. Un tātad Q liederīgais iepriekš aprēķinājām ir 377 tūkstoši un jādala ar liederības koeficientu, kas ir 0,6, jeb 60%. Un tātad tas ir, izdalot šo skaitli iegūto, 0,6 iegūstam, tātad, nu, krietni lielāku skaitli, jā, tas būs tas pilnais siltuma daudzums. Pareizi galvenais nolasīt komatus. Nu, tāds skaitlis man sanāca. Varam sekot līdzi, rēķināt līdzi, lai es nekļūdos. Jo skaitli tiešām ir lieli. Tātad, nu, lūk, šāds ir mums iegūtais Q1, kur varam ierakstīt tabulā. Tātad 628, aptuveni, protams, 628 1333 džouli. Labi. Nu tad varam tālāk domāt, ko mēs varam aprēķināt. Trešajā darbībā. Un, nu, mums tātad ir ļoti daudz dažādas konstantas. Tāpēc mēs varētu tādas kā tādas bija. Mums šādas. Un mēs varētu aprēķināt. Mums ir šīta īpatnēja jā, pretestība dot. Tad mēs varam aprēķināt elektrisko pretestību lielais R. Trešajā darbībā izmantosim, jā, nepierakstīt, varbūt vēl viena formula. Tad lielais R ir īpatnējā pretestība reiz garums dalīts ar šķērsliezumu lauku. Arī šāda formula mums formula lapā ir. Un tātad elektriskā pretestība lielais R ir vienāds. Uzrakstam vēlreiz šo formulu. Un tagad mēs saliksim skaitļus. Atbilstoši mūsu varam. Īpatnējā pretestība ir 1,7 reiz 10 mīnus 8 ohmmetri. Tas ir jāreizina ar šī vada garumu, tie ir 2 metri. Un jādala ar šķērsliezuma laukumu, kas tātad ir 4 reiz 10 mīnus 6 kvadrātmetri. Tātad ņemam kalkulātoru un ievedam šos skaitļus. Tātad 1,7 reiz 10 mīnus 8 pakāpē reiz 2 dalīts ar 4 reiz 10 mīnus 6 pakāpē. Nu, lūk, iegūstam skaitli. Uzrakstīsim normālā formā 8,5 reiz 10 mīnus
trešajā olmi. Tāda neliela pretestība šai notajai spirālei, sila spirālei. Tātad šo skaitu mēs arī varam ierakstīt tabulā. Esam aprēķinājuši elektrisko pretestību. 8,5 reiz 10 mīnus 3. Ohmi. Labi. Vēl viens lielums atrast. 4. Darbība. Nu, tad mums jau pavērās, ja mums ir pretestība, mums ir arī dots spriegums. Mēs varam izmantot Ohma likumu, lai aprēķinātu strāvas stiprumu. Tātad Ohma likums mums ir U ir. No šeit mēs izsakām strāvas stiprumu I, tad spriegumu dalot ar pretestību. Spriegums dotais ir 50 volti. Dalam ar iegūto skaitli 8,5 reiz 10 mīnus 3. Ohmus ieguvām. Nu, kā varam izmantot kalkulātoru, lai aprēķinātu strāvas stiprumu. 50 dalīts ar 8,5 reiz 10 mīnus 3. Iegūstam strāvas stiprumu nu, ļoti lielu. Es nesaku, ka es šo uzdevumu neizgudroju. Nu, tātad tāds arī tas ir uzdevums. Tāds jums nebūs dots. Ar tik nereāliem skaitļiem nestrādāsim, bet nu tik milzīgs strāvas stiprums ampēros, nu nāvīgs stiprums ir iegūts. Nu, ko darīt tāda? Mums ir situācija. Tātad šo skaitli arī varam ierakstīt tabulās. 5882 ampēri, nu aptuveni nopaļojot kaut. Ja? Labi, ar to mēs arī esam tikuši galā piektais uzdevums. Piektā darbība. Un piektajā darbībā skatāmies, ko tad mēs vēl varam izrēķināt. Mums ir gan strāvas stiprums, gan spriegums. Mēs varam aprēķināt jaudu. Power. Jauda. Piu. Tepat nekas nav jāizsaka. Uzreiz jau varam likt skaidrus iekšā formulā. Tad strāvas stiprumu vietā liekam šo milzīgo strāvas stiprumu 5882 reizēm 50 voltiem. Iegūstam. Tātad, nu atkal aptuveni, jo es neizdzēšu iepriekšējo rezultātu. 2, 9, 4, 1, 1, 8, apmēram nopaļojot uz augšu man sanāk, vati. Milzīga jauda, nu nereāls uzdevums, bet nu ko tā var izdarīt, tāds mums viņš ir. Tātad 9, 4, 1, 1, 8 vati. Redzēsim, cik būs jāmaksā par šī tik jaudīgu ierīci. Nu, galīgi neliederīgu izskatās, ja? Tā, nu, esam šo te arī izrēķinājuši. Jā, vēl mēs neesam pierakstījuši tabulā vienu lielumu, kas mums bija nolasīts no tabulām. Pie pirmās darbības. Mēs viņu tātad nolasījām no tabulām. Tā, taču viss bija tabulās. Tāpat kā viss iepriekšējais. Un tad varam ierakstīt šeit arī to skaitu, lai tabula mums aizpildās. Reiz 10 mīnus 8, kas bija pirmajā darbībā aprēķināt. Nu, tad mums vēl paliek aprēķināt laiku un maksu par šo te jaudīgo ierīci. Nu, būs interesanti noskaidrot, cik tā būs jāmaksā. Tā, nu labi, sastais. Risinājums solis. Un ko mēs šeit varam darīt? Mēs varam aprēķināt laiku. Ja, laiku. Lūk. Laiku varam aprēķināt. Un te būs, nu, nedaudz, varbūt, sarežģītāk jādomā. Jo galu galā kādu tad mēs siltumu daudzumu ņemam. Un mēs ņemam siltumu daudzumu, tātad to, kas bija nepieciešams lai sasildītu ūdeni un ledu, tātad tas ir tas Q1, un vēl mums ir arī pati sasilšana. Arī tas jāņem vērā, jo arī spirāli uzsilst. Labi, ka traukas lietrīvi šo te siltumu daudzumu neņēmām vērā. Nu, tātad šī formula mums transformēs šādā veidā Q1 plus Q sasilšanai. Kas tad arī spirāli sasila. Un tas viss ir vienāds ar I kvadrātā reiz R reiz delta T.
Nu, kas mūsu gadījumā tātad I reiz I kvadrātā reiz R, tā ir jauda. Un, jā, jauda, ja mēs ievietojam likumu un delta T, tas ir tas, ko mēs apzīmējam ar T, laiks. Nu, tad mums viņš arī vajadzīgs, ja tas nav zināms. Tātad mazais T, laiks ir vienāds, nu, šo te Q1 plus Q sasilšanai mēs dalam ar jaudu. P. Tā, Q1, Q1, skatāmies, ko tad mēs iepriekš aprēķinājām. Q1 tātad ir, neko skaitlis, tātad 6, 2, 8, 3, 3, 3, plus sasilšanai izmantojām neko formulu, un sasilšanai mums ir 3, 7, 7, 0, 0. 0, 3, 7, 7 un 3 nulles, un dalam ar jaudu, ko ieguvām tikko, 2000, tātad 294,118 vati. Lūk, un tagad liek to visu kalkulatorā izrēķināt. Kalkulātājums atkal mums ir nepieciešams un rēķināsim. Tātad 6, 2, 8, 3, 3, 3 plus 3, 7, 7 un 3 nulles ir vienāds un tas viss jādala ar 2, 9, 4, 1, 1, 8. Tāda ir atbilde, ierakstam. Tātad, nu, aptuveni atkal nopaļošu 3,42 sekundes. Lūk, tik mums ilgi, citam ilgi, nu, tas ir diezgan ilgi, salīdzinoši, cik jaudīga ir ierīce, tiek darbināt šī siltspirāle. Nu, tad būs ļoti liela summa, tā izskatās, kas būtu jāmaksā. Nu, labi, ka tā reāli dzīvē nav tik traki. Labi, nu tad pēdējā septītā darbība, lai aprēķinātu maksu centos. Nu, un tad mēs domāsim šādi. Tātad mēs zinām, ka viena kilovatstunda maksā 18 eiro centi. Nu, mums jānoskaidro, cik tad mēs enerģijas iztērējam, cik tad kilovatstundas. Enerģija apzīmē lielo burtu E, un mums ir kilovati, tātad jauda, bet kilovatos. Jāreizina ar laiku stundās. Tā mums veidojas kilovat stundas. Nu, tad pārveidosim. Jauda mums ir aprēķināta iepriekš 294,118 vati. Dalam ar 1000 iegūsim kilovatus. Tad komats pārvietojas 3 vietas. 294,000, tātad 294,118 kilovati. Nu, tas bija tā salīdzinoši vienkārši. Bet mums vajag laiku izteikt stundās. Mums ir sekundēs tikko iegūts laiks. Nu, tad mēs šo 3,42 sekundes, lai pārvērstu stundām, tad mēs zinām, ka vienā stundā ir 60 reiz 60 sekundes. Tas nozīmē, ka šis skaitlis ir jādala ar 60 reiz 60, kas ir 3600, lai pārvērstu uz stundām. Izdalam ar 3600, un tātad tās stundās 0,00095. 95 stundas. Tā, nu, tad mēs varam ielietot skaitļus šos iekšā un sareizināt. Tā kā man vietas nav daudz, es nerakstīšu, bet jūs rakstiet arī pilnu, ja tā tad divu to savus skaitļus atbilstoši reizinām. 2, 9, 4, 1, 1, 8, reiz 0,00095 ir vienāds.
0,28. Nu, nekad jau neapaļo uz leju, vai ne? Visi grib nopelnīt. 0,28 kilovatstundas. Tā, un tātad mums tās kilovatstundas ir. Tātad 0,28 kilovatstundas. Un mums jāuzskaidro, cik tas ir centi. Tātad samaksa par šo te patērēto elektroenerģiju. Un izmantojam krusta likumu, tātad dotos uz diagonāli sareizinam, reizinam ar 18, un dalam ar to, kas ir uz diagonālis ar nezināmo x. Tad dalam ar 1. Tātad reiz 18, un tātad 5, nu nav nemaz tik traki beigās 5, nu komats 0. 20, nu nopaļāsim uz augšu 3, 5,03 centi. Nu, nav tik traki, nu, beigās tomēr. Tad šo skaitu varam ierakstīt pie maksas. 5,03 centi. Nu, lūk, un uzdevums mums ir atrisināts. Paldies, ka skatījies!